Nu, ko esmu strēlnieku laukumā. Jā, 100 gadu te nav būts īstenībā. Te ir tipa okupācijas muzejs un kas tam līdzīgi. Man priekš manījums tas ir strēlnieku laukums, strēlnieku muzejs. Jūs varat tur nosaukumus mainīt, cik gribat katreiz. Jā, man te neviens neiestāstīs. Tā kā es esmu strēlnieku laukumā un pie strēlnieku muzeja. Tā kā, kā paši redzat, jā. Vienīgi es zadalbaļu īstenībā, godīgi sakot, es saku, atbalsts, jā. Bet nu ne jau tā, ka ziniet, es Latvijas karogi nomainījis Ukraiņas karogs. Jā. Vot. Nu, un reko ir strēlnieki. Un tie ir pieejam klāt. Un pievelkam klāt. Un kas mums tur ir? Zvaigne. Tā kā strēlnieki, latvieši sarkanie strēlnieki, tie padomi. Dzieties! Ot. Kaut kā tā. Mainīt, cik jūs gribat vēsturi, viņi nekur nemainās. Īstenība vienmēr paliks un zinās īstie. Jūs varat mainīt nosaukums, likt karogus, mainīt, jā, stāstīt okupāciju. Man tas ir pofīgi, jā, kādī. Jā, latvieši vienmēr ir bijuši visur un paliks visur. Jā, latvieši tie, kas mainījuši vēsturi. Arī tagad viņi maina vēsturi, tikai katreiz pēc savām interesēm. Žēl, ka to vēl komandi amerikāņi. Sorry. Jā. Ka vairs nav ne Lata, vairs nav latviešu brīvības. Latvija varēja būt brīva neatkarīga valsts ar savu Latu. Kas viņi tagad ir? Kaut kā tā, paši saprotat.